mūsu skolā, Ādaļu brīvajā Valdorfa skolā, ir ļoti daudz idejas, kā bērniem mācīt geometriju, fiziku vai citus mācību priekšmetus caur netradicionālām metodēm. Mēs veidojam šādus te telpiskus objektus no dabas materiāliem. Pamatā šiem te objektiem ir platoniskā geometrija. Un tad mēs uzdevām sev jautājumu, bet geometrija sāk mācīties bērnu lielā vecumā, bet kā mēs varētu bērniem palīdzēt jau izjust formas, kad viņi aug, jo bērni uztvere mainās viņiem augot, kā mēs izjūtam telpu, tas ir atkarīgs arī no mūsu auguma, no mūsu kustībām. Šogad, kad uzzinājām, ka tiek Ādaļu novada dome piešķir finansiālu atbalstu caur konkursu sabiedrību ar dvēseli, mēs sapratām, ka šī projekta ietvaros mēs vēlamies izveidot šo geometrisko figūru dodekaedras. Vai latviski 12 plaknes. Tā ir viena no piecām platoniskajām geometriskajām formām figūrām. Viņām ir 12 piecstūru plaknes. Piecstūrus mēs sastopam mazāk arhitektūrā, bet vairāk kristālos, ziedos un arī minerālos. Projektu konkursam sabiedrība ar dvēseli galvenā ideja ir pašu iedzīvotāju iniciatīva. Un tieši mūsu skolotāji bija tie, kas izrādīja šo iniciatīvu un vēlmi uzbūvēt, izveidot šādu dodekaedru. Šeit mēs jau stāvam pie gatava, izgatavot šī te objekta. Mēs redzam, ka viņa augstums jau sasniedz 3,5 metrus. Mēs vēlējāmies varbūt viņu taisīt augstāk, bet sapratām, ka no drošības viedokļa tas nebūtu īsti saprātīgi. Un, lai izgatavotu šo objektu, mēs izvēlējāmies priedes koku, žāvē, cēvelēts koks. To zaļo nokrāsu pieņem piedodu impregnējumus, lai viņš varētu izturēt atmosfēras iedarbību ilgstošu. Lūk, un grūtākā lieta šajā te procesā bija šeit precīzi izzāļēt šos te leņķus, lai tās saskarsnes virsmas būtu pēc iespējas precīzākas. Un, tikpat grūti bija salāgot šos te metālu izstrādājumus, kas ir paredzēti, nu kā tas galvenais saiknes elements, kas tur kopā visi šīs te šķautnes. Tie metāla savienojumi ir speciāli izgatavoti, tādas nopirkt nekur nav iespējams. Bija pasūtīts pie metinātājiem un tur arī bija vajadzīgs ļoti kvalificēts darbspēks. Jo atkal savukārt pieskaroties pie tiem leņķiem, viņiem jābūt visiem ļoti precīzā leņķī. Ideja par to lielo objektu ārā pie sporta laukuma bija ļoti apsveicama, bet tagad mēs sākam domāt, kā viņu realizēt, sapratām, ka tas viss ir diezgan sarežģīti no tehniskā viedokļa. Ar šo objektu ļoti interesanti. Viņš turās kaut kā tikai uz līmes šeit. Bet, ja jums interesēs, var nodemonstrēt, cik viņš patiesībā ir stabili formu. Nevis viņš ir diezgan drausls, un es varu uzkāpt viņam virsū. Šeit nav nekāda metāla stiprinājuma skrūva. Ārkārtīgi stabila struktūra. Acīm redzot dabā, kad notiek kristalizācijas process, arī šis te dabas spēks, dabas gudrības vēlās visu stabilāko struktūru. Šo te objektu mēs sākām montēt nevis vietā, kur tas ir izvietots tagad, bet nojumai, kur notiek praktiskās nodarbības darbam ar koku. Top dodekaedrs. Tad mēs viņu vedām šur par lielu piekabi, paņēmām 10. Klases skolēnus, uzvēlām viņu virsū piekabē un tad atvedām šur. Aiziet! Labu, ka neātri! Tas ir uz vienu pusi, aiziet to pusi! Hop! Mazliet! Top! Un tagad šito putīt! Hop! To putīt mazliet! Hop! Pat tā! Lēnām! Viņš pats nekās mums. Sriķis! Vēl! Vadoties no tās vajadzības, ka mēs gribam bērnus iemācīt kaut ko vairāk, ne tikai kā
vienkārši ģeometrija, bet iemācīt sakarības, to, ka mēs esam saistīti savā starpā. Ne tikai cilvēki savā darbā, bet arī visas dabas procesas, kas notiek domā ar savu starpēju saistību. Viņam šitās vīrves paliks, vai viņas ņems nost? Mēs strādājam ļoti radoši un meklējam dažādus veidus, kā nodot zināšanas caur praksi. Šajā datālā redzam dodekaedra pamatformu, kas mēs redzam arī tālumā, jā, kā tas izskatās tāpā. Šīs te figūras, platoniskās figūras, ir savā starpā visas saistītas. Viņas ir, kā jūs teicu, pieca. Un šī te figūra, savienojot virsotnes, veido nākošo figūru, kas ir ikosēdrs. Geometrija atļauj šīs formas skaldīt, sadalīt un arī no viņām veidot jaunas formas. Proti, šis te apakšējais objekts ir piecu vienādu malu trīsstūru savienojums vienā objektā. Un mēs mēģinājām to izdarīt arī ar savu dodekaedru iekšā, veidojot virvju savienojumu, kur bērniem kapelē, kas veidot šo te 12 staru zvaigzni. Katrā no tetraedriem, ja 15 zvaigznē, viens stars ir lieks, ko nekur nevar piesiet, lai dabūt cauri ar vienu diegu visu. Un tad droši vien, kad kaut kur nāksies dubultot. Un te iekšpusē mēs redzam, ir tāds āķis iemetināts. Būtībā sanāk tā, ka mēs jau pirmajā dienā ievilkām šīs virves, un bērni jau paši saprata, kam šīs virves ir paredzētas, un te jau sāk ložņāt. Patiesībā ļoti ērta atpūtas vieta, jo mēs te iekāpjam, mēs te varam uzkāpt, atgulties par tām virvēm. Šeit es varu ļoti ērta atpūtas. Vēro to futbola spēlē. Jā, es te skatos, un tad es vēroju rudeni. Vēroju lapas. Man nav jābrauc uz Siguldu vērot lapas, es varu šeit vērot. Mēs varam savietot kubu ar vienādu no trīs stūri, un šīs te visas piecas formas apmieno tas, ka viņām ir centrs un ka viņas ir simetrisks. Līdz ar to viņas ir ļoti harmonisks, jo pat harmoniskākā forma, ja tā drīkst pieņemt, ir lode. Un šis te no visiem objektiem ir tas, kurš ir vistuvākais lodē. Tādēļ es ceru, ka kā dizaina objekts vidē, tas rada arī harmoniju un atpūtināts arī tiem, kas tikai iet ir un dzīvo atdežos.